Nedaudz rūgtums ir, ka 26. Gadā te nebūs olimpiskās spēles. Nu jā. Es jau tā kaut kur biju pārliecināts, ka mēs paņemsim. Noteikti es, ja būtu spēles šeit, arī būtu vēl cīnījies. Arī visas tās sezonas? Jā, es domāju, ka jā. Līdz 26. Gadā. Jā, noteikti. Tad Itāļi mums ir atņēmuši Martinam Dukaram vēl vienu olimpisko ciklu. Vai palīdzējuši nemocīties. Domstarpības, kas gadiem plosījušas jau tā šauro Latvijas skeletonu vidi, radījušas situāciju, kurā tas atrodas zemākajā punktā. Brāļi Dukuri pamatā beiguši savas karjeras, Martins sācis trenera arodu, Tomas vēl cer piedalīties pasaules čempionātā, bet negaidīt no sporta aizgājis treneris Gins Dzērve, kurš pēc konflikta ar Dukuru ģimeni trenēja nosacīto vidusposmu juniorus un Eiropas kausa līmeņu sportistus. Ar Gintu Dzērbu un Daini Dukuru bija arī melns kaķis pārskrējis kaut kur. Ja, un šogad Gintu Dzērbu vairs neizturēja šo spiedienu no Daini puses. Ja, un viņš aizgāja. Un, tā jaunatnē, mēs jaunatnē mēģinājām, kā varējām teiksim, uzmundrināt un palīdzēt, bet nu, tā viņa arī izšķīda. Viņa ir izšķīda. Un ja mēs tagad atskatāmies, piemēram, gadus atpakaļ šos 3-4, ko varēja mainīt tajā situācijā, tad tiešām es domāju, ka tur bija jābūt šai saskaņai tajā skeletona sabiedrībā, lai tas darbs notiktu sadarbībā. Kopējo sajūtu smagnēju padara tas, ka Martins savas zināšanas tagad nodod Lielbritānijas izlasei, kas ar 5 miljonus eiro vērtu budžetu spējusi piesaistīt labākos speciālistus un veic sistemātisku darbu savu talantu attīstībā. Jā, nu ir tāda, protams, rūgta sajūta, bet arī tas piedāvājums no Latvijas jau nesakoja. Tajā brīdī, tad, kad Angļi ar mani runāja, tad Latvijai tā, kā, nu, tā interese tajā brīdī nebija, un tāpēc arī nu, kaut kā es tā arī pieņēmu. Un... Tev šķiet, ka tu neesi vajadzīgs Latvijai? Es tā īsti par to nedomāju. Nu, vienkārši kaut kāda sistēma ir, arī kaut kāds darbs notiek, un es jau neesmu arī tur pielaulāts. Es galu galā jebkurā brīdī varu atgriezties, ja šeit arī kaut kāda vajadzība pēc manis būs. Personības sadursmes un iekšējie konflikti Latvijas skeletonu šobrīd atmetuši atpakaļ vismaz par 2 olimpiskajiem cikliem, un praktiski visa sistēma jārada no jauna. Mums vajadzēja būt gudrākiem, un ne tikai man tā teikt, ka tur tām vēl kādam, bet arī tai skaitā man. Jā, jo, nu, jā, mēs esam paši šo lietu pabojājuši ar savām attiecībām un varbūt negluži profesionālo darbu. Jā. Nespējot uzveidot šo piramīdu, nespējot padomāt par pēcticību. Tā mana loma mēģināt to plaisu vienkārši šobrīd samazināt vai kaut kādā veidā uztutēt kaut kādu laipu, par kuru var pāriet pāri un savest tās abas puses kopā. Tas ir tas, ko es cenšos darīt. Un es uzskatu, mēs esam jau no savas puses spēruši kaut kādu soli pretī arī federācija. Federācija ir atradusi arī tā kā vietu atalgojumu trenerim, kuru mēs varēsim piesaistīt arī jaunatnē. Nu, tad kaut kā soli pa solim mēs iesim spriekš. Varbūt tie soļi nav gigantiski lieli, bet daudz sološi, bet tā vismaz kaut kas notiek. Un tā plaisa varbūt ir samazinājusies, kas bija radusies šo gadu garumā. Formāli vienīgais elements, kas eksistē, ir pirms gada izveidotā skeletona akadēmija. Daini Dukuru projekts ar atbalstu no Siguldas pašvaldības, kur ar jauniem sportistiem strādā Ivo Štenbergs. Es vairāk skatos uz to, ja kāds no brāļiem, Tomas vai Martins, atgrieztos un uzņemtos un darītu darbu ar tādu entuziasmu kā Daini savulaik, nu tad es teiktu, ka tur rezultāts tiešām varētu būt. Šobrīd Daini man tā īsti šaubos vai būs. Tiešām vēlam un gribēšam, viņi gados vēl tur maksimāli mesties iekšā. Vai Ivo Štenbergs ir spējīgs izaudzināt uz pasaules kaut labam līmenim braucējis? Nu, stipri šaubos, lai gan viss ir iespējams, protams, lai izdodas, bet, nu, es saku, es tādu lielo uzrāvienu, un lai mēs atkal būtu augstā līmenī, es redzu tādā gadījumā, ja kāds no brāļiem pārņem un mēs ir pilnu krūti iekšā un šo sportu veidu mēģina atgriezt tajā līmenī, kur viņi. Uzmanīgi vērojam, ja, kas notiek, teiksim, tur Siguldā,
skeletona akadēmijām. Protams, kad tikko pavērsies kāds perspektīvs un cerīgs, mēs arī būtiski pieslēgsimies. Es nezinu, kā mums ies ar jauniešiem un kā mums viss saliksies. Es domāju, tie būs vairāk gadi. Desmiti nē, bet ja kāds atnāks talkā, teiksim, Ivo Šteinbergam un kāds sapratīs, sadzirdēs, ka šī ir laba doma un kad, teiksim, kādam pat ir pienākums, es šeit domāju, federācija šo ideju atbalstīt un virzīt un ielikt savu plecu, tad tas laika posms būs īsāks. Bet var jau arī pienākt brīdis, kad rokas nolaižās un gribas pateikt paldies par sadarbību. No pagājušās sezonas startējušajiem 7 sportistiem sacensību apritē šogad labākajā gadījumā redzēsim 3. Olimpisko rūdīmu gūsī Endija Tērauda laiku veltīs ģimenes dzīvei, dzērves audzēkņi Netlaus ar Veinbergu sportu nolikuši malā un pievērsušies mācībām, savukārt vēl bez Tomasa centieniem aizvadīt dažus pasaules kausa posmus un čempionātu, Eiropas kausos pēc traumas ar atgriezties bijušais juniors Valds Smilga. Savukārt Dārta Zunte, sākot no šīs sezonas pārstāvēs Igauniju, kur sakņojas viņas ģimenes otra puse. Tieši kāpēc es aizgāju, es paliku bez trenera. Un varbūt finansējums nav tas pats būtiskākais, kas man lika pieņemt šo lēmumu, bet Gins aizgāja, un man nebija prasts trenera, kas ar mani strādā. Nosacījumi man no Igaunijas ir skaidri, un šobrīd es strādāju pie to izpildes, bet man svarīgākais bija tieši šis 4-gadu plāns, un ka viņi mani atbalstīs 4-gadu periodā līdz Milānas Olimpiskajām spēlēm. Es esmu pateicīga par viņu atbalstu un par viņu saprašanu, ka viņi man pieņēma. Un es noteikti palikšu Igaunijas sastāvā arī pēc Milānas Olimpiskajām spēlēm. Tavuprāt, mums vēl būs olimpiskais medaļnieks skeletonā? Nu, tuvākajā laikā jau noteikti, ka nē. Varbūt, nu, ja mēs runājam par 26. Gadu spēlēm, pat tikai par 30. Tad mēs varam sapņot. Šobrīd Latvijas skeletons ir tādā sapņošanas fāzē. Nu, ja to tā var teikt, jā. Pietiekam guļošā